Draugas Latvijas YouTube kanālā. Šodien es esmu atpakaļ ar jaunu video un priekš manas īstenībā ar ļoti interesantu tēmu. Ar cik ikdienā man diezgan daudz sanāk strādāt gan ar make-upu, gan ar make-up otiņām, tad man likās ļoti interesanti būtu uzfilmēt šādu te video, jo arī meitenes man bieži Instagramā raksta vēstules un jautā, kā tad es kopju savas make-upa otiņas. Pirmkārt, es gribu parunāt par to, kādēļ ir svarīgi kopt otiņas, regulāri to darīt, jo, kā jau visām meitenēm arī man, bieži vien ir slinkums un atlieku to dienu no dienas, un beigās jau skatos, ir pagājuši jau gandrīz divas nedēļas, un otiņas nav mazgātas. Tā kā arī man tā gadās, nesatraucieties, jūs neesat vienīgās. Un jā, īstenībā, nu, tas ideālais variants, man liekas, būtu, protams, tās stīrīt un kopt pēc katras reizes, kad tiek lietots make-ups. Bet, nu, es cenšos vismaz reizi nedēļā, ilgāk par nedēļu, nepieļaut, ka otiņas netiek koptas. Otrs ļoti svarīgs faktors saistībā ar otiņu kopšanu ir arī mūsu sejas āda. Kā otis ir netīrs, tajās ir daudz putekļi, kosmētika, eļas, tauki. Stāvot otiņas sāk ražot baktērijas, un tas viss atkal iet uz riņķi, nonāk uz mūsu sejas, un ja netiek otiņas regulāri koptas, tad, protams, var rasties arī sejasādes problēmas, tā kā nevienmēr, teiksim, kaut kādas problēmas ar sejasādu ir saistīts varbūt ar kaut kādiem iekšējiem procesiem, ar to, ko jūs ēdat, vai tam līdzīgi, bet varbūt tieši ar netīrām, nekoptām kosmētikas otiņām. Nu tā, šeit man ir sakrājušās make-up otiņas, kuras ir netīras, kuras ir jāmazgā. Starp citu, visas šīs te otas ir no drogām. Man bija iespēja arī tās notestēt, izmēģināt. Man no drogām īstenībā nav bijušas otiņas. Un šīs tieši saucās For Your Beauty. Un arī divas otiņas man bija no Make-up Revolutions. Īstenībā es esmu ļoti patīkami pārsteigt protu kvalitāti par to, kā tās uzklāja make-upu. Ļoti, ļoti kvalitīvas otas, man ļoti patika, tā kā iesaku paskatīties drogās. Un jā, tad ķersimies klāt. Es parasti otiņas kādu laiku drusku pamērcēju siltā ūdenī. Man šeit ir bļoda ar siltu ūdeni, un ūdenim parasti es pievienoju kaut kādu putojošu līdzeklu. Un pēdējā laikā es esmu iecienījis šo te produktu no Silva, tas ir trauku mazgāšanas līdzeklis. Kādēļ trauku mazgāšanas līdzeklis? Tādēļ, ka tie ļoti efektīgi šķīdina taukus, kā jau mēs zinām, un tauki ir gan tonālajos krēmos, dažādos produktos, kā arī tauki izdalās no mūsu sejasādes, un tādēļ ļoti, ļoti svarīgi ir šķīdināt efektīgi taukus. Un, protams, izvēlēties pēc iespējas ekoloģiskāku produktu, kurš nav ķīmisks, noteikti neizvēlēties fairy, tas ir pilnīgi no. Eko produkti, tādi ekoloģiski, šobrīd drogās ir ļoti plašā klāstā pieejami, un man patīk šis te, kurš ir ražots arī Latvijā. Nākamā tāda svarīgā lietiņa, ko vajadzētu ievērot, ir mērcējot otiņas, tās nelikt dziļāk ūdenī par šo te vietu, kā arī pēc tam skalojot. Zem krāna šo te vietiņu ļoti nemitrināt, jo ūdens tādā veidā suksies iekšā un var būt tā, ka sariņi tiek traumēti un tie sāk rist ārā, tā kā pēc iespējas mazāk mēs slabinām šo te vietiņu. Nu tā, tad pa vienai otiņai es lēnām lieku iekšā, redziet arī var redzēt, ka otiņa man iegremdējas tikai līdz šai te vietiņai un sariņi ļoti labi tiek apņemti. Nu tā, otiņas ir iegremdētas, un kādas pāris minūtītes tām būtu šādi te jāpastāv. Kamēr otiņas mērcējās, es gribēju jums padalīties ar divām īstenībā ļoti foršām lietām, kuras es atradu drogās, un kuras būtu ļoti efektīgas īstenībā otu tīrīšanā. Pat par sevi katra lieta ir paredzēta kādam citam. Šīs ir trauku mazgājumās tādas švamītes, un šis ir jau visiem zināms tāds sponč, ko liek matos, lai uzturētu skaistu copi.
ļoti patika tām, ka ir virsū tāds reliefs, kas varētu būt ļoti efektīgs otu tīrīšanā. Arī mazās otiņas ļoti efektīgi var uz šādu te tīrīt, jo kas ir svarīgi otu tīrīšanā, lai būtu kaut kāds reliefs, pret kuru mēs varam tās berzēt, lai tās putojās un tādā veidā arī ļoti labi tās tiek iztīrītas. Vēl man ļoti patīk otu tīrīšanā izmantot davas ziepes, par cik davas ziepēm ir ļoti bagātīgs krēmīgs sastāvs, tādā veidā tiek arī papildus sariņi mīkstināti. Un tas, kā jūs tīrat otiņas, protams, paliek jau jūsu ziņā. Protams, jāskatās, cik otas ir netīras un kā tie netīrumi nāk ārā. Nu, piemēram, viens variants ir tāds, ka jūs varat ņemt ziepi, ņemt mitru otu un šādi te braukt pa ziepīti. Un jūs varat redzēt, cik skaistas, foršas, bagātīgas putas sāk veidoties. Un tālāk, teiksim, ja otiņa ir ļoti netīra, varat turpināt šeit jau tādām plašākām, daudz tādām aktīvākām kustībām tīrīt otiņu. Un īstenībā šīs švamītes man ļoti patīk otu tīrīšanā pirmo reizi. Pirmo reizi tās es izmantoju, īstenībā video es pati pirms tam nebiju tās izmantojusi, īstenībā ļoti, ļoti efektīgi. Un vēl variants, protams, ir ņemt trauku mazgāšanas līdzekli, spiest uzreizi šeit virsū, šādi te, un paņemsim tādu lielāku otu un tīrīt šādi. Var redzēt, jā, ka švamīte paliek netīra un otiņa palika balta. Tagad paņemsim mazāku otiņu, paņemsim ziepīti atkal un pamēģināsim šo te matu sponžu. Un tādā veidā attīrīsim mazākas otiņas ļoti, ļoti efektīgi. Arī šo te pirmo reizi es lietoju un izmantoju. Un vat tādā mazākā motiņām šis te variants nu ir ideāls. Esmu atpakaļ ar tīrām izskalotām otām. Vēl ko es gribēju piebilst pie otu skalošanas ir, tātad jā, kā jūs minēju, neslapināt šo te vietu otiņām, lai tās nebojātu. Un tad, kad tek virsū siltais ūdens sariņiem, es ņemu arī šo te švamīti un šādi te berzēju otiņu. Un ļoti labi tā izskalojās, viss liekais šampūns un otiņa kļūst tīra un skaista. Tā, pēdējais solis būtu otiņu žāvēšana. Noteikti lielākā daļa meitenes un arī es kādreiz ņēmu trauciņu un šādi te otiņas liku iekšā. Un ļāvu, lai tās, teiksim, nezinu, līdz pat rītam šādi te žūst. Tas ir nepareizi, meitenes tā nedariet, tā darīt nedrīkst, tas tikai bojās jūsu otas un saīsinās otu kalpošanas ilgumu. Kādēļ? Tādēļ, ka viss mitrums, kas ir sariņos, atkal sūksies uz šīm te saknītēm un tās var līmēties vaļā, sariņi var sākt krist ārā, šādi te otiņas nežāvējiet. Viens no labiem veidiem, kā žāvēt otiņas, ir uz horizontālas virsmas, tātad uz galda mēs noklājam dvielīti un rindiņā saliekam otiņas. Tā kā šobrīd es nevaru jums to tā forši parādīt nofilmēt, es paņēmu paplāti, kurā es ieklāju iekšā dvielīti un to domu es jums parādīšu. Tātad šeit salikšu otiņas, svarīgi, lai būtu atstarpe starp otiņām, lai tās var elpot. Un šādā te veidā rindiņā otas es parasti atstāju līdz pat rītam. Bet mans vismīļākais veids ir ļaut otām izžūt vertikāli. Līdz šim, gan jau kaut kur varbūt ir, bet līdz šim es neesmu nekur redzējusi vertikālus otu žāvētājus. Un tādēļ es tādu uzmeistaroju pati. Tātad šāds te otu žāvētājs, šeit mēs saliekam otiņas un aiz šī te caurmiņa mēs ļoti labi arī varam pakarināt šo te platīti ar otām, un tas ir vislabākais veids, jā, kad otas ir ar sariņiem uz leju, un tad ir garantija, ka mitrums otu sariņiem klāt netiek 100%. To es uzmeistaroju pati. Šeit ir divi plāni dēlīši, kur ir salīmēti kopā, un apkārt ir gumijas, tātad sešās rindās,
ļoti, ļoti vienkārši. Dēlīšu meklēju caurumiņiem, lai šo te būtu ērti pakārti. Tad nu, es tūlīt celiku šotiņus un jums parādīšu, kā tas izskatās. Nu tā, šādi tas izskatās dzīvē. Es jau vairākus gadus šādu te žāvēju savu sotiņu, un es esmu ļoti, ļoti priecīga, ka es YouTube atradu šādu te ideju, kā pašam uztaisīt šādu otu žāvētāju, un noteikti es ceru, ka arī noderēs tas jums. Šāda te ideja ļoti, ļoti laba. Es domāju, ideja superīga. Otiņas ļoti labi izžūst, atstatus vienas, viena no otras. Un es domāju, ne tikai make-up māksliniekiem, bet jebkuram māksliniekam, kurš žāvē savus otis, noteikti šis te variants ļoti, ļoti patiks. Nu tā, es ļoti ceru, ka video jums bija noderīgs. Saņemot daudz informācijas par to, kā es kopju savus otiņus, un ceru arī, ka informācija bija kvalitatīva un noderīga. Droši nāciet un sekojiet man Instagramā, YouTubeā, sekojiet Drogas YouTube kanālam, arī Instagram kontam, tur vienmēr ir jaunākā, karstākā informācija par jaunākajiem produktiem. Un tiekamies jau pavisam drīz nākamajos video. Tā! Esiet sveicināti visi mīļie draugas Latvijas draugi. Esiet sveicināti visi mīļie draugu. Tā, es ļoti ceru, ka video jums bija noderīgs. Ļoti gribu zināt. Koši rakstīt? Nu, tad, kad mēs otiņas mērcējam, tad nepārkāpt šo te robežu, lai ūdens nebūtu vairāk šeit. Brāviens. Jo, kā jau zināms, arī Bļāviens. Tā, es ļoti ceru, ka video jums bija noderīgs. Mani kaut kādi knifiņi un ieteikumi lūtu, ko... Es nevaru!